To pat sveicināti nav jau vairs aiz kalniem, ka desmitiem dažādas izcelsmes gīki dosies uz Vislatvijas pašu gīkiskāko pasākumu Unicon. Bet vispirms maza atkāpe. Šomēnes neiznāks mēneša ieskats anime pasaulē sīkumos neiedziļināšos, tāpat zinu, ka esmu aizkavējies ar apskatiem tā krietni, un pats par to nepriecājos. Tomēr drīzumā to atlīdzināšu. Līriku pie malas un ķeramies pie lietas. Protams, eksistē teiciens nesaki hop pirms esi pārlēcis, tomēr es teikšu hop, jeb Unicon uz doto un visdrīzāk tuvākajā 5 gadē, ir un būs vienīgais pasākums veltīts visāda veida subkultūrai, kurš tad kvalitātes ziņā kaut cik atbilst ārvalstu analogiem. Ipa mūsu pašu komikon, jā, skaļi iespējams teikts, bet sen esmu uzskatījis, ka tikai šāda tipa jauktie interešu pasākumi pie mums piedzīvos vismaz gādu izaugsmi. Tomēr es gribētu parunāt par Unicon kā anime fīls un tā nozīme Latvijas anime kultūrā. Lai gan kāda tur kultūra? Sākšu ar to, kāpēc vispār pie mums tīrasinīgi anime pasākumi kā suga nav spējīgi dzīvot. Iemesls vienkārši ekonomisks izdevīgums. Anime Latvijā nav tik augstā līmenī konkrēti cilvēku ziņā. Tāpat tas netiek īpaši reklamēts un lai uzziedu daļ jebkādu info par anime latviski, kopienas fórumi vai jebko citu vajag dejot kailam pusnaktī bungu ritmā apkārt ugunskuram. Nedaudz novirzījos, attiecīgi ir vēl mazāk cilvēki, kas gatavi maksāt un spējīgi maksāt. Jo ir jāatzīst, mūsdienā nemes pamata auditorija ir vidēji 15-16 gadus veca. Auditorija, kuras vairākums tā vien zina kā hormonu vētras un paprasīt vecākiem nopirkt jaunāko spēļu mantiņu. Bet tie, kas paši pelna un gatavi samaksāt, vai viņu vietā kāds samaksās vēl mazāk. Savukārt Unicon formula ir vienkārša, viena mērķa auditorija idejiski ir spējīga nosekt citas auditorijas iztrūkumu, var pasniegt vienkāršu piemēru, izlaist spēli tikai uz datoru vai piedevām vēl uz konsolēm, vienas platformas neveiksmes gadījumā var gadīties, ka to noseks cita platforma. Kā viens no faktoriem arī ir, ka tie, kas pat nav saskārušies ar anime, var ar to saskārties. Banāli, ieraugot lielisku cosplay, cilvēks iespējams painteresēsies, no kurienes nāk šis personāžs, un iespējams tur nav ilgi jāgaida, ka viņš grauzīs vienu anime pēc otras. Tā teikt, notiks kultūras apmaiņa. Pie tām Unicon man lika jau otrajā gadā saprast, ka organizatori šai augstu gaisā, ja pirmajā gadā bija, 50-50, tad otrajā gadā bija jūtama kārtīga kļūdu slīpēšanas procesa un fakts, ka telpās, kur norisinājās pasākums, bija jūtami krietni par mazu, salīdzinājot ar iepriekšējo gadu. Un jau tagad trešajā rīkošanas gadā ne tikai piedāvā plašāku programmu, bet arī pārvākušies uz divu tik lielākām telpām un laikam. Salīdzinot ar to pašu anime fest, kuras apmeklē viņa pēdējos 4 mūžu gados, mīņājās uz vietas, baidīdamies pacelt cenas, jo lūk, neviens tad nenākšot. Bet programma līdz ar to nemainījās nevienā pašā aspektā un pat bez ritmiskas bungu danča bija zināms, kas un kā notiks. Tad Unicon spēr lielu soļus uz priekšu un uz sārta tos, kuri čīst, cik dārgi bāž naudu kabatās un tā tālāk. Ir vesels gads, kad var sakrāt šo summu 18 eiro par divām dienām, kuru laikā varat gan ieraudzīt, gan sadzirdēt ko interesantu, pie tam ņemot vērā plašo programmu un jaunās telpas, šī summa manā skatījumā ir adekvāta. Galvenais, lai kvalitāte ir attiecīgā, un man kā gal lietotājiem ir pilnīgi vienalga, kādas tur tenkas plūst un kuri tur ir tie sliktie. Man, kā gala lietotājiem, ir svarīga produkta cenas un kvalitātes atbilstība. Gala rezultātā, ja anime Latvijā nespēja patstāvīgi publiski dzīvot, tad lai labāk dzīvo jauktā vidē, nekā nedzīvo vispār. Un gribu uzsvērt, ka manas domas var nesakrist ar jūsu vai plašākā tautā esošām domām. Skaidrs ir viens Unicon turpmākajos gados var tiešām kļūt par lielu un varenu pasākumu, kurš apvienos vairāk interešu cilvēkus. Baltijas Comic Con! Kāpēc gan ne?